Esiet sveicināti! Mums joprojām ir šī svarīgā tēma par cīņu, par uzvaru. Protams, brīnišķīgi arī skatīties no rakstiem par to, ka mūsu Dievs arī ir uzvarētājs un būs uzvarētājs. Pat tad, kad visi ļaunie spēki celsies pret viņu, redzam, ka viņam būs uzvara. Tāpēc arī šī grāmata beidzās ar uzvaru, Bībele beidzās ar uzvaru pār sātanu, pār tumsu. Un Dievs dod šo brīnišķīgo perspektīvu katram no mums, ka mēs būsim kopā ar viņu tur, kur būs radīts jaunas debes un jauna zeme. Tātad Dievs gatavo mūsu šo te valstību, un tāpēc arī atklāsmes grāmatā rakstīts 12. Nodaļā, 11. pantā, ka viņu to ir uzvarējuši, ļauno ir uzvarējuši ar tā jēra asinīm, tātad asinis. Jēzus Kristus upurs, tātad mana attieksme pret Golgātu, tātad izpratne par to, ko Jēzus Kristus man ir dāvājis un kas es esmu Jēzū Kristu. Tātad tā bagātība, kas atrodas Jēzū, tas spēks, kas atrodas Jēzū un to, ko Jēzus tagad man ir dāvājis. Un, protams, tas arī ir liels brīnums priekš mums, ka mēs esam kļuvuši par svētā gara mājo, ka tagad svētais gars mājo, svētais gars vada, svētais gars māca un dod mums iespēju dzirdēt viņa balsi, kā arī pats svētais gars, kad mēs lasām 16. Nodaļu Jāņa evaņģēlijā, tur rakstīts, ka patiesības gars, viņš runās ne no sevis, bet to, ko viņš dzirdēs, un viņš atklās mums nākamās lietas. Tātad pats svētais gars arī dzird tēvu, kā arī Jēzus teica, es arī dzirdu tēvu, un tā es rīkojos, tā es daru. Tātad mūsu uzvara ir šodien dzirdēt viņu balsi, jo ir cita balss, ir sātana balss, kura cenšas mūs apmānīt, viņa cenšas pievilt, novirzīt, iebiedēt, un kā mums nostāvēt, tikai paļaujoties uz viņa vārdu, tātad stāvot viņa patiesībā, tāpēc šī patiesība par Jēzus upuri ir mūsu dzīve izmainījusi, tāpēc mums ir arī liecības vārds, tur tālāk teica par liecības vārdu, un tad mēs saprotam, ka šodien Jēzus ir iegājis manā dzīvē, Jēzus tagad manu vadu, un ka mana dzīve faktiski sāksies īstā dzīve tur, ka priekšā ir mūžība, un es uz turien tiecos, un es gribu, lai arī tur daudz ir glābt, tad es saprotu, ka es savu dzīvību nemīlu līdz nāvē, līdz tādai stadijai, ka es gribu padzīvot šeit, ka es tā kā krāju mantu šeit, es gribu ārpus Dievu padzīvot, nē, tieši gribas atdot pilnībā savu dzīvi Dievam, un lai viss tas, kas manā dzīvē tagad notiek, lai tas ir virzīts ar Dieva spēku, un lai tas viss paceļ viņa godu un viņa slavu šodien cilvēku vidū. Un arī runājot par Dāvidu, mēs esam šai kulminācijā, cīņas kulminācijā, un es ticu, ka Dievs šodien grib parādīt mums vēl šos cīņa principus. Varbūt tu neesi pamanījis, bet es gribētu šodien tādus divus principus, lai mēs ieraugam cīņā ar ļauno, cīņā ar sātanu. Un lasot 1. Samuela grāmatu 17. Nodaļu, no 48. panta ir rakstīts, kad filistietis cēlās un tuvojās Dāvidam, lai ar to satiktos, tad Dāvids pasteidzās un izskrēja laukā no karapulka rindām filistietim pretīm. Un Dāvids iebāza roku tarbā un izņēma no tās akmeni, un viņš to laida ar lingu, un tas ķēra filistieti pašā pierē, tā ka akmens iesitās viņa pierē, un tas nokrita uz muti pie zemes. Tā Dāvids ar lingu un akmeni pārspēja filistieti, viņš uzvarēja filistieti un nogāza to, bet zobeni nebija Dāvidam rokā. Tad Dāvids pieskarēja pie filistiešu, satvēra viņa zobeni, izvilka to no maksas un nogalināja viņu ar to, nocirzdams viņam galvu. Kad nu filistieši redzēja, ka viņu stiprais cīkstonis bija kritis, tad tie metās bēgt. Tātad pirmais princips cīņā mēs redzam, ka Dāvids izgāja pretim filistietim. Tad viņš pasteidzās iet pret viņu, tad viņš nepagriez muguru. Viņš gāja tieši pret filistieti. Tātad, ko Dievs mums vēlas no šī iemācīt, lai mēs
nepagriežam muguru ienaidniekam, lai mēs nesākam bēgt no viņa, lai mēs padodamies Dievam, Bībelē ir teikts, tātad mums ir jābūt tuvībā ar Dievu, mums ir jābūt piepildītiem ar Dieva garu, mums ir jābūt virzītiem ar Dieva garu, mums vajag būt drošiem, tātad Bībelē teiks, ka Dievs mums nav devis bailības garu, bet spēka mīlestības un savaldības garu, tātad es esmu garā, es esmu spēkā, un kad iespējams es redzu, ka ir kaut kādas grūtības, ienaidnieks tuvojas, tātad kā tas ir šodien, ka mēs tā kā pagriežam muguri, ja? Kaut gan Bībelē teiks, ka mums ir iedot visi ieroči, tātad ir gan gara zobens, gan ticības vairogs, ir pestīšanas bruņu cepure un taisnības bruņas, tātad mēs esam apbruņoti. Te ir teiks pamatā par to, kas ir mums priekšā, tātad nav runāts par to, kas ir aizmugurē, jo mums ir jādodas tikai pretim ar pārliecība, ka mums ir visi, lai mēs varētu gūt uzvaru. Bet kāpēc bieži vien kristieši sāk atkāpties, sāk baiļoties, sāk mukt no ienaidnieka? Kaut gan Bībelē teiks, ka ja mēs padosimies Dievam un stāsimies pretim vēlnam, tad viņš muks no mums. Tad mēs tādā veidā gūsim uzvaru, jo lielāks ir mūsos nekā tas, kas šodien ir pasaulē. Arī Jēzus teica, nāk šīs pasaules valdnieks, bet pār mani viņš nenieka nespēja. Un šodien mums ir jāzina, ka ienaidnieks būs uzvarēts, ja mēs stāvēsim līdz galam pilnīgā pārliecībā, ka Dievam būs uzvara. Bieži vien sākot lūgt un gavējot par saviem radiniekiem, iespējams, viņš ir kaut kāda atkarībā, un tu redzi, ka šī atkarība vēl vairojās. Ja viņš dzēr, tu sāc lūgt par viņu, sāk vēl vairāk dzert, viņš paliek ļaunāks tas cilvēks, viņš jau draud, es ar tevi šķiršos, varbūt, ja tas ir vīrs vai tā ir sieva. Un dažādas ir šīs te situācijas, kuras tā kā sāsinās, jo tu sāc lūgt par šo cilvēku, un saka, Dievs izrauj viņu no vēlna rokām, lai viņš kalpo tev. Tu sāc lūgt par cilvēku, tu sāc lūgt par kaut kādu konkrētu situāciju, un varbūt tā, ka šī situācija paliek ļaunāka, paliek grūtāk tas viss. Jo, protams, ir ienaidnieks spēks, kurš tagad sāk aktivizēties un grib viņu noturēt un arī tevi tā kā piemānīt, lai tu padodies, lai tu tā kā nobīsties, ka tagad redzi agrāk, kad nelūdz, tad it kā bija viss tā mierīgi, viss tā līdzen, bet tagad kaut kāds ārprāts, kas notiek, tā kā situācija vairs nav kontrolējama un diezgan bailīgi paliek. Un otrs princips, ko es šeit pamanu, ir tas, ka Dāvids neļāva ienaidniekam pietoties pārāk tuvu. Tātad bija distance. Viņš varēja ņemt lingu, viņš varēja ņemt akmeni un varēja mest. Tātad, ko tas nozīmē? Nedrīkst ienaidniekam ļaut, lai viņš pietojās tavās domās. Tātad ir bieži vien kaut kādi kārdinājumi. Un tu jūti, ka kārdinātājs tagad nāk un viņš sāk tev sūtīt kaut kādas ļaunas domas. Tātad tev nedrīkst ielaist šīs domas pārāk dziļi, tātad nesatūjies ar to. Tu zini, ka tas viss atvedīs uz beigās uz sakāvi, tātad uz grēku. Tāpēc ļoti svarīgi, lai tu esi modrs, par ko tu tagad domā, uz ko tu tagad skaties. Ja iespējams tev ir bijusi kaut kādas atkarības, ļoti svarīgi, lai tu attālinies no tā, lai tu nepietuvojies, lai tu nesaki, ka esmu stiprs, es tagad varēšu, un tu ļauj tam ļaunumam satuvoties ar tevi tā, ka tu pēc tam redzi, ka tu jau esi ielenkts, tu esi jau apņemts ar to ļaunu, un tāpēc turi to visu distancē, tādā tu jūti, ka tuvojās, tu centies, lai tas viss ir uzvarēts, tāda Jēzus vārdā, Sātens tev pavēl iet prom, tāda, ja tās ir kaut kādas netiklas domas, ja tas ir kaut kā, tiešām kaut kas tāds, iespējams, kaut kas grēcīgs, ļauns, kaut kas tāds, ka Sātens tevi kūdu uz kādu cilvēku, tā kā kaut kāds apvainošanās domas, iespējams, sāk tikai tuvoties, tu jūti, ka skaudība, sāk, tu sāk tādas domas, skaudības sāk nākt, tad ļoti svarīgi, lai tu uzreiz to Jēzus vārdā, es pavēlu tev Sātens atkāp tāda neturpini, neielai to, un tādā veidā tu redzēsi, ka būs
būs uzvara. Tu varēsi iet tālāk, tu būsi kā uzvarētājs. Tāpēc es ļoti novēlu tev, lai tu turies stipri, lai tu esi Jēzu Kristu, lai tu esi pateicīgs viņam par visu, lai tā Kunga gars un tā Kunga prieks, viņš mājo tavā dzīvē. Mans mīļais Dievs, tev ļoti lūdzu svētī šo cilvēku un palīdzi, lai viņa cīņas, kuras ir katru dienu, lai viņas ir uzvarētas Jēzus tavā vārdā. Es ļoti lūdzu Dievs svētī un palīdzi, lai viņš ir ar visu tavu apbruņojumu. Es ļoti lūdzu, mans mīļais kungs, palīdzi, lai viņš var virzīties uz priekšu un visi tie pārbaudījumi, visas tās problēmas, kas nāk viņa dzīvē un iespējams tā kā spiediens rodas viņa dzīvē. Es ļoti lūdzu, lai viņš iziet tam visam cauri un lai viņš tura drošu prātu, jo tu teici, ka es pasauli esmu uzvarējis, kaut gan būs jums pasaulē bēdas. Es ļoti lūdzu, Dievs man svētī, palīdz Jēzus Kristu māci mūs cīnīties un dod gudrību katrā situācijā un palīdz Dievs, lai mēs nepielaižam ienaidnieku pārāk tu. Palīdz, dārgais Dievs, lai mēs esam modri, lai mēs nedodam viņam vispār vietu mūsu dzīvē. Es tev ļoti lūdzu, Dievs svētī un palīdz Dievs, lai šī cilvēka dzīve mainās, lai viņš iet tālāk un tālāk uz jaunām uzvarām. Un lai caur to tavs vārds pagodinās. Es pateicos tev par visu Jēzus vārdā. Āmen. Lai Dievs svētī tevi kā vienmēr un vada savā uzvaras gājienā uz redzēšanos.